Jēkabpils bērnu dārzā Zvaniņš ražas svētki. Audzēkņi kopā ar pedagogiem aplūko vasaras sezonā izaudzētos dārziņus, puķus un garšvielas. Biedrība Vides iniciatīvu centrs pavasarī sāka īstenot jaunu projektu, kura laikā organizēja akciju Pavasaras veiciens rudenim. Tās laikā iedzīvotājiem tika piedāvātas sēklu paciņas, lai vasarā izaudzētu dārzeņus un puķes, savukārt rudenī iesniegtu biedrībai foto vai video un aprakstu, kā veicies. Pirmsskolas izglītības iestāžu kolektīvi bija vieni no aktīvākajiem akcijas dalībniekiem, un bērnu dārzā Zvaniņš par ražu sūdzēties nevar. Čirbija stādījā, un viss kaut kas mums izauga, bet tie, kuri neizauga, tā arī gadījās. Mēs izaudzējām piparmētras. Ko jūs darīsiet ar piparmētram? Taisīsim tēju. Izauguši arī burkāni, sīpoli un daudzi citi dārziņi un puķes. Sākotnēji bērni grupā stādīja sēklas. Kad jau viņas izauga, mēs pārstādījām mūsu mazdārziņā, vērojām, laistījām kopā ar bērniem, gan mazdārziņā, gan pie mājiņas. Audzējām, protams, arī saules puķi, kas bija tas mērķis, tā kā pavasara sveiciens rudenim, arī atbalstam Ukrainai. Šobrīd mēs arī saglabājām galviņas, lai ievāktu sēklas nākošajam gadam un turpinātu strādāt. Jā. Akcijā Pavasaras veiciens rudenim iesaistījās ne tikai izglītības iestāžu kolektīvi, bet arī ģimenes un individuāli dalībnieki. Kopā bija aptuveni 90 dalībnieku. Likās interesanta šī akcija, kad uz labu laimi var kaut ko izaudzēt un tad to visu arī dokumentēt. Es skatījos, kas no tām sēklām tur ir vēl palikušas pieejamas un izvēlējos piparus. Iesēju piparus. No sākuma likās, ka tur varbūt vispār nekas neizaugs, jo nokavēja nedaudz sešanas perioda, bet tad pamazām ties tādi izauga un tad atlika vien laistīt un pēc tam arī pārstādīt. Pēc tam sanāca arī tīra laba raža. Akcija ir ļoti noderīga. Teikt arī citiem piedalīties, tāpēc, ka var izzināt šo te auga dzīves ciklu no sēklas līdz auglim un arī līdz pat sēkliņai. Piemēram, man tā sanāca, ka pēc tam ievācu no šiem pipariem atkal sēkliņas, izžāvēju sabēru atpakaļ paciņā un principā tagad varu nodot biedrībai tālāk kādam citam pamēģināt arī izaudzēt šos te piparus. Ir pienācis rudens un priecājamies saņemt bildes un vai arī video no akcijas dalībniekiem, lai parāda, kas ir izaudzis viņu dārzos. Šeit es rokās turu Kaspara izaudzētās čilī piparus. Šis bija lielisks piemērs, kā no sēklas līdz sēkliņai pilns cikls noslēdzies un esam saņēmuši atpakaļ sēkliņas, lai akciju varētu tā teikt turpināt. Akcija tika rīkota īstenojot projektu Zaļi risinājumi ilgtspējīgai sabiedrībai soli pa solim. Projekta laikā ir veiktas arī citas aktivitātes, piemēram, biedrībai Vides iniciatīvu centrs tapusi jauna mājaslapa Vides NVO, kuru aicināts apmeklēt ik viens interesents. Ir notikusi ne tikai šī kampaņa Pavasara sveiciens rudenim, bet arī kampaņa par lietu otro dzīvi, kur arī iedzīvotāji, biedrības biedri ir aicināti iesūtīt video, kā dažādām lietām piešķirt otro dzīvi, otro iespēju. Piemēram, mums ir video par kā no stikla pudeles izgatavot āra lampu. Dažādās pilsētvides vietās meklējam, kā tiek piešķirta otrā elpa, piemēram, riepām, dažādiem citiem objektiem. Projektu Zaļi risinājumi ilgtspējīgai sabiedrībai soli pa solim finansiāli atbalsta Sabiedrības integrācijas fonds no Kultūras ministrijas piešķirtajiem Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.